Sveicināti! Jau no seniem laikiem cilvēkiem ir patikušas gaismas spēles, par ko liecina cencenās vitrāžas logos. Un arī mēs šodien mēģināsim kaut kādā veidā dažādot gaismiņas, padarot gan sveces liesmu krāsainu, gan arī āra gaismu, kas ieplūst pie mums caur logu, varbūt mazliet krāsaināku. Labvakar, Jāni! Labvakar! Nu ko, paniekosimies ar stikla dekorēšanu. Gluži tāpat nebūs tāda apgleznošana, to varbūt citreiz, bet šoreiz tiešām ar tādu mazliet paniekošanos. Taisīsim bildītes priekš stikla. Mēs izmantosim tādu pilnīgi caurspīdīgu vāciņu. Paņemsim varbūt tuvāk vienu pilnīgi dokumentu vāciņš vai kabatiņu. Labāk ņem to, kas ir tā glancētā, spīdīgā, gludā, jo mums būs vajadzīga tā virsma, lai viņa būtu gludatai. Mūsu patiesībā bildītei, ko mēs taisamies taisīt. Bet mērķis mums šoreiz nav apgleznot vienkārši mapīti, vai ne? Nē, nē, nekādā gadījumā. Šitās viņš uz tās mapītes nav tā vērts, lai viņas apgleznot. Cik mēs tur varētu smalktai lietai pieiet. Lietosim mēs tādas fan un fancy krāsiņas. Kā tajā svešvalodā, mums visiem ļoti jau pazīstami angļi, viņas tiek sauktas par window color. Mēs latviešu valodā mēģinām viņas vairāk lamāt par, nevis par šīm logu krāsām, jo ar to kaut kā dažiem vecākas paaudzes cilvēkiem asociējās, ka logi laiku pa laikam reizi gadā jāpārkrās ar baltējas krāsu. Lai nebūtu tas sajūgums, mēs it kā sakām, ka tās ir nu, stikla plēvīšu krāsas, arī lai nejaukt ar tām stikla krāsām, kas ir ar kurām tiek krāsots nu, tieši uz stikla virsū, kur tiek veikta visādi stikla apgleznošanas, tad nu, šīs it kā būtu tās stikla plēvīšu krāsas. Un kāpēc plēvi tiek pieminēta? Tāpēc, ka viņa patiesībā kā tāda, tas zīmējums, ko mēs uzzīmēsim, nevis pat taisno uz tās burciņas virsū, vai, nezinu, stikla gabala vai loga rūts, vai lukturīši, jebkura stikla patiesībā izstrādājuma, arī spoguļu un gludas flīzītes vannas istabā, piemēram, arī ledusskapis, ideāla virsma, bet par to mazliet vēlāk. Tātad, faktiski mēs uztaisām bildīti. Nevis zīmējam pat aiz no virsu ar šīm te krāsiņām, bet zīmējam uz šī te polipropilēna, vai kā viņš tur pareizi saucās, planās plēvītes. Var izmantot arī biezāku kaut kādu polietilēnu plēvu. Galvenais, lai tā virsma būtu tāda mazliet elastīga un gluda. Uzzīmēsim to zīmējumu, kādu nu, jūs tur būsiet iecerējuši, ļausim viņam nu, kādas 24 stundas, tur plus mīnus pāris stundas, varbūt arī drusk ātrāk atkarībā no biezuma. Ļausim viņam nožūt, un tad jūs viņu tā smuki paņemsiet, aiz vienas maliņas paknibināsiet, nolobīsiet nost, un skaisti pielīmēsiet pie jebkuras, viņš pielips pats. Jā, un līme tik tiešām nav vajadzīga, viņš pielīp. Tie ir tie nu, molekulu savstarpējās pievilkšanās spēki, kas pietur viņu vienu pie otru. Līdzīgi kā jūs uzpūšat nu, dvašu uz tā gumijas, tas vakums, ja, kas ir gumijas vakums, tas pakaramais, kas jums vanzis, tāpēc pie gludās flīzes vai pie spoļa kaut kur pielīp klāt. Es domāju, ka jaunākai paaudzē šis te nav nekas jauns, ka tu biji jau kaut ko tādu dzirdējusi, varbūt pat darījusi. Nebija? Es te tā laiku pa laikam izēju par Rīgas ielām un šur tur logos laiku pa laikam uz lieldienām kaut kādas oliņas parādās, uz Ziemassvētkiem kaut kāda salaveču un sniegpārsliņas un laiku pa laikam jau kaut kas ir. Es mazliet tās uztaisīju jau pats paraugu. Re, kur te ir kaut kas jau mums drusku apžūs, kaut kas vēl nav īsti nožūs. Vēlāk, kad viņš šitas te nožūs pilnībā, mēs ņemsim viņu un pielīmēsim, lai parādīt, cik skaisti tas sanāk, to tu varēsi pati darīt, to līmēšanu. Bet tā secība patiesībā būtu tāda, ka ir dažas krāsas, kuras saucās kontūrkrāsas. Viņas ir maķinīti biezākas nekā tās, kas ir vienkārši krāsas. Ko tas nozīmē? Ar tām kontūrkrāsām var uzvilkt tādu, nu, tā kā šeit ir tas paraudziņš, to kontūriņu, lai pēc tam būtu vieglāk izkrāsot. Ja mums pedagoģiskā doma nepieļauj kontūrēšanu, mēs varam viņu pilnīgi ignorēt un sākt uzreiz izkrāsot, tikai tad mums jāraugās, lai tās
krāsas tās savienojuma vietās, lai viņas tā tiešām nu, saslīdētu, saplūstu kopā. Un ja viņas tur kaut kā mazliet ieplūst vienīgši otras, tad nu, tas ir jāuztver vairāk kā tāda īpašā kvalitāte, nevis kā kaut kāds defekts. Jo, protams, viņas plūst kopā un viņas var iejaukties, ieplūst. Viens ir tas, ka plūst kopā, otrs ir vai šī ārējā kontūra neizpildīs. Jo izskatās, ka šeit, šajos darbiņos, tā kontūra krāsa satur to pildījumu. Jā, nu, patiesībā tas jau ir kontūra krāsas uzdevums. Es teicu, viņi ir mazliet biezāki, viņi tik tiešām druciņi saturēs. Bet no otras puses, pat ja ir sanācis tā, nu, kādreiz bērniem ir, ka notrīc tā rociņa un kaut kas, pat viņš jau var, tā krāsa var pāršauties pāri šai te jau gatavajai kontūrai. Jā. Viņi ir tāds, nu, reliefi, viņš ir pavisam, pavisam neliels, varbūt pāris milimetri desmit daļas. Viņš var pāršauties pāri, tad, kad jūs noņemat viņu nost, ar šķērītiem var pielabot to formu. Un, protams, ka viņa varbūt nebūs tā apaļā, nu, noplūdusī dabīga forma, viņa būs mazliet cietāka un kantaināka, bet... Bet tik šķiet, viņš nav nekur tālu pa galvu, viņš neaizplūdīs. Protams, ka neaizplūdīs. Sāksiet krāsot, paši redzēsiet, ka tas ir pavisam vienkārši. Nu tā, ar to zīmējumu var darīt tā, ka viņu var, protams, likt tai plēvē iekšā. Tiksim, paņemt salocīt uz pusēm. Un iestumt tai plēvē iekšā, un tad, protams, ir varbūt jā, mazāk skreņķis, ka viņš var kaut kur aizbīdīties. Nu, teiksim šādi te, jā. Tagad uzzīmēs to, kas mums tas tāds ir eņģelīts kaut kāds, jā. Tā, kontūru vilksi. Jā. Sudraba, zelta, kādu gribi, es tās vilcis ar sudraba. Nu, te ir laikam arī ar zelta. Tur ir arī ar zelta. Mhm. Ir mums arī, protams, melna kontūra krāsa un vēl visādi brīnumi. Nu, kontūra krāsām varbūt tas tā izvēle nav tik plaša. Sudraba zelta, melnā, tāds tumšais sudrabiņš ir. Laikam arī balta bija, kaut kas tāds, jā, bet nu negluži visi tie krāsainie. Bet pildījumi, protams, ir visi sādi. Un starp citu, ja nav tā kontūra, vajadzīga ļoti, ļoti, ļoti precīzi. Patiesībā to kontūrējumu var uzzīmēt arī ar parasto krāsu. Jā, tās viņš, tā ir parastās. Tas ir šī gadījumā, tā ir parastā klājuši. Krāsa, jā. Aha. Viņas ir gan šādos lielākos, gan tagad arī tādos mazos tilkumiņos. Visām tām tūbiņām ir smailais galiņš, lai varētu bez jebkādām pinzelēm uzreiz ņemt un krāsot. Un redz, var jau uzvilkt arī to līniju ar sarkano, nu, vai tikai, ja tikai mums tā sarkanā ideja ir nepieciešama. Bet uzvilkt viņu var, un, tiksim, un pēc tam izkrāsot vidiņus ar dzeltenu krāsu. Ļaut viņai tagad apžūt kādu pusstundiņu, tad viņa vairs nejauksies kopā un ielikt dzeltenu. Vai arī tarīt to uzreiz un skatīties, kas tur, kāda tur veidojās, kāda raiba puķīta, piemēram. Tas, ka kāds viņš īsti izskatīsies patiesībā, jūs redzēsiet tikai rītā. Nu, vai viņš vismaz... Plūdīs, ko viņš darīs, ir krāsa? Nē, krāsa mainīsies. Patiesībā visas šīs te krāsas ir caurspīdīgas, kad ir nožuvušas. Caurspīdīgas? Jā, un tagad viņš pasties tas sarkanais, es teicu, ka sarkanis krāsoju. Jā. Tas ir tas saucamais ķiršu sarkanais. Šis rozā bija sarkans? Šis te, jā, es teicu, ka sarkans. Izskatījās pilnīgi rozā. Jā. Tad, kad viņš nožūs, viņš būs šāds te koši sarkans. Redz, tā sirsniņa jau ir nožūsi. Tā ir. Tad īstenībā skatoties uz tūbiņu, tu nemaz nezinīgi. Nu, mazliet tādi brīnumi patiesībā ir, jā. Nu, tur nekā nevar darīt. Tas ir līdzīgi kā keramiķiem, piemēram. Viņi arī uztais kaut kādu brūnu māla podiņu, jā. Nopērvē ar kaut kādu baltu, kas saucās glazūru, nodadzina, un tad tikai redz, cik viņš ir skaists, vai šeit sanāks skaisti. Tā. Tā, un laikam vēl viens knips, ko jūs teicāt, droši vien vajadzētu atkārtot. Šīm līnijām ir jābūt cieši kopā, un viņas nedrīkst būt atrautas. Nu, principā kontūrai tā ir kā kontūra, bet, ja tā, kad mēs liksim tagad tos laukumus iekšā, tad, protams, viņiem ir jābūt stingri kopā. Es mēģināšu tagad to sirsniņu pacelt, ja viņa maņķenīti. Jā, ir jau gandrīz, jā, viss kārtībā ir nožuvusi. Un, nu, ja mēs tagad pret gaismu paskatāmies, ja, tad, redz, man te kaut kur pret tām zvaigznītēm ir mazliet dažas šķirbiņas, ja, kur nav nekādas krāsas iekšā. Ja tā šķirbiņa ir tāda, nu, māza, ja, tie ir kaut kādi
3, 4, 5 mm. Nekādu krēņu tur nebūs. Bet, ja tā šķirba būtu nu, jau kādu centimetru, tad iespējams, ka tā viņa sāktu deformēties. Jā, viņa to savu sirsnīs formu, tomēr jau tās krāsas slānītes, tā plēvīte ir ļoti, ļoti plāniņa. Gan ņemot nost, viņa varētu izstiepties un pēkšņi sanākt sirdī viens stūris, nu, traki lielāks nekā pārējais. Kāpēc mēs tev neļaujam strādāt? Tā, mēģinās ar kontūrām. Tu jau esi diezgan liels cilvēks. Es domāju, tev vajadzētu tikt galā ar šīm te resnajām tūbiņām. Ja? Ja no gadījumā tās mēs paspiežam un tā īsti kaut kas mums nevēlkās, vai arī tā, mums ir labi vilcies, bet esam noķāpājuši to uzgalīti, tad tāpēc ir izgudrotas papīra šie te dvielīši salvetītes. Mēs to uzgalīti laiku pa laikam varam notīrīt. Ja mēs vēlkam, ja tā. Nu, tīri smuki vēlkās tagad. Tām krāsām ir šie te plakanie korķīši. Redzat, es viņas laiku pa laikam esmu tā aplicis otrādi. Tas ir tāpēc, lai tā krāsa smuki ieplūst tādī korķītī. Mums tur neveidotos kaut kādi gaisa burbuļi pa vidu un būtu viegli strādāt. Ja? Mēģina zīmēt. Ja arī kaut kur kaut kas izķāpāsies, var pielabot vai piegriezt vai gal galā visu var sakārtot. Un ja vajag patīrīt, tad tev būs salvetīte, ko tu varēsi patīrīt, ja? Mhm. Jā, droši, nebaidies zīmē, velc ar līniju. Nu, ja ir jāspiež, tad paspied drusciņu. Protams, lieliem cilvēkiem mēs stāstām, ka vajag to snuķīti vilkt, nevis stumt uz priekšu, jo tad tas veidojās, tā līnija neveidojās. Tiksim, ja viņu velk, tad ir veidojās smuki viena līnija, ja to snuķīti stumj. Oi, tad tur veidojās tā kā tādas, tādas divas, jā, vai jā. Nu, tāds dubults, it kā. Nu, citreiz tas ir smuki, citreiz nav smuki, bet, teiksim, bumbiņi it kā būtu jāzīmē tā no divām pusēm, lai viņa tāda, nu, tāda glītāka tā kā sanāk. Labi, šeit mēs kaut ko esam sagatavojuši, lai viņš tagad nedaudz apžūst. Jūs teicāt divas stundas līdz pildīšanai? Nu, patiesībā tā pusotru stundu it kā pilnīgi pietiek. Faktiski, ja tā kontūra nav ļoti bieza, pat kaut kādā pusstundā viņa ir apžuvusi, tā, ka viņa vairs īsti izķēpāt nevar. Nu, bērniem varbūt, ka tur vajadzētu kādu pusotru stundu, lai viņa pilnībā nožūst un tad dot aizpildīt. Bet šīs var pildīt arī ātrāk. Un pēc tam, kad viņš ir aizpildīts, tad kad tad viņš ir 24 stundas. No pēdējā pieskārījā. Nu, aptuveni. Tas būs tad droši. Jā, arī tad, ja būs biezā versija. Ja viņš būs plānāks, viņš nožūs patiesībā ātrāk. Jau kādās, nezinu, 10-12 tas, stundās. Tas ir, ko jāreikina. Nu jā. Šovakar nu, un tad krāsojam, rītvakar līmējam. Nu jā. Uh-huh. Rītvakar tas izskatīsies, nu, uz vilki, jā? Rītvakar tas izskatīsies tā, ka nu, vai nu ar kādu nadziņu vajadzēs paknibināt vai kadreiz ar mazu nazīti, paknibināt stūrīti, lēnām nocelt nost. Protams, iepriekš notīrīt to virsmu, ko jūs bijāt iecerējuši dekorēt. Pielikt un ar pirkstiņiem smuki piespiest klāt. Te burciņai visādi reliefi, patiesībā viņš arī tos reliefus visus smuki. Viņš jau ir tomēr elastīgs, mazliet tā kā staipīgs, ja viņš tos reliefiņus arī visus apņems. Tad, ja tas ir tiešām uz loga liekams virsū, nu, tad tā piespiešana ir jādara tā ļoti rūpīgi, lai pat tā kā vairāk no vidus uz maliņām, lai gaisa burbulīši nepaliek apakšā, jo tas no kreisās puses būs redzams. Jā, bet, nu, tiksim, šādai burciņai, jo tas ir zaptas burciņas ļoti skaisti, var ar atbilstošām zaptes dekoriņiem nodekorēt. Patiesībā var uztaisīt, var uztaisīt pat, nezinu, 2-metrīgu to, bet, nu, protams, ka, ja viņš būs ļoti liels, tad jums iespējams būs vajadzīgas vairākas rokas, kas viņu, lai viņš nedeformētos tādī nosņemšanas brīdī. Nu, faktiski tā būs deformācija. Saplīst tad, ja, teiksim, tur ir kaut kāda pārāvuma, ja ir kaut kāds ļoti šauras, ļoti plānas vietas, var arī saplīst, jā, bet, principā, nu, drīzāk krēņķis varētu būt par deformēšanos ļoti lielam objektam. Tā, velkam ārā. Un šito pusīti likt iekšā, jā? Atradīs kaut ko, ko izkrāsot. Nu jā, ja gribas, teiksim, to eņģelīti, jā, tad vai briedīti, vai kaut ko citu, tad pabīdi vienkārši iekšā ārā, jā, tā, lai tev neuzbrauc virsū sniegvīram. Bet
ko mēs darīsim tie lielie cilvēki jā. Tagad, jā. Nu jā. Tāpēc mums ir stikls, mēs varam kaut ko uzreiz. Nu, ziniet, kā ir tā, ir tās lietas, jā, nu ir tās, tās lielās lietas, ir tās mazās lietas, ko dara kopā ar bērniem, bet tad ir tās lielās lietas, ko taisa savos birojos vai kaut kur stikla durvīm vai kaut kādas dekors mēs gribam un, nu, tas bērnišķīgums, nu Nu, cik tad var tādus bērnu zīmējums vai kaut ko tādu fēnu nopietnu un profesionāli izskatās, tā ka būtu štancēts. Nu, vismaz, jā, rūpniecis taisīt. Es tagad mazliet vulgarizēju, jā. Bet tik tiešām, nu, kādreiz gribās diezgan precīzi un akurāti, jā, uztaisīt kaut ko. Un tāpēc es tās sagatavojos lielos stiklus, nu, iedomāsimies, ka tā ir kāda loga rūts. Atkal nebūs pašiem nekas jāzīmē, jo zīmēt Kā jūs ziniet, ja lielie cilvēki, ja viņi nav mākslinieki, tad viņi, protams, nemāk. Un tad ņemsim. Redz, te mums tagad ir pilnīgi savādāks produkts. Viņam ir tāds pilnīgi dīvains nosaukums. Stikla tetovējums. Glāsta tu. Ko nozīmē tetovējums? Tā ir kaut kāda bildīta uz ādas, ja nu šī gadījumā tas ir glāsta, tad tetovēsim to stiklu. Nu, droši vien, ka tam tetovēšanas vārdam tur ir ļoti ziļi arhetipi, kas tam nāk līdzi, ja, un lielākoties tur tie ir tādi negatīvi, ka nevar nomazgāt. Šito varēs nomazgāt. Pat tā. Arī tad, kad izžuvis. Arī tad, kad būs nožuvis, viņi varēs dabūt nost, vai nu nomazgāt, vai nokasīt, nu, cik, teiksim, liela tā, Bildi jums būs bijusi, ja kāds tos notīrīšanas paņēmienus pielietot, bet tā atšķirība no tās iepriekšējās, ja, kur tomēr ir mazlietiņa tas zīmēšanas moments, ja, tur, kur tā līnijas, ja tur rādīju kaut kad stumjās, kaut kad zīmējās, kaut kādi burbuļi krīt, kaut kas tur sanāk, kaut kas nesanāk, krāsa mazliet tā kā plūst un atkal sanāk nesanāk un galu galā kā tas ir. Šeit mēs izmantosim šablonus. Te mums ir viens bariņš gatavo šablonu. Nu, vai nu mužīgā Valentīna diena vai kaut kāda Ziemassvētki. Jā, nu, atkarībā no tā, kāda tā sezona ir, tad tādu šabloniņu mēs varam izvēlēties. Un principā arī savas firmas logotipu, lai Protams, jā, tagad ir, faktiski tā, šie te ir tas tāds speciāls, nu, tāds speciāls šablona, tāda plastikāts, jā. Kaut kas līdzīgs, kā ir kodoskopa plējības, kaut kas tāds, ja tāda. Un šo te ir speciāli ar lāzeri griezuši, lai būtu tāds ļoti precīzs, ļoti, nu, smalks zīmējums. Man liekas, ka Latvijā ir ļoti daudz reklāmas firmas sapirkušas tās lāzeri griezēja mašīnas, un ar visiem krīzes apstākļiem tagad pat ļoti lēti piedāvā šo te lāzeri griešanas pakalpojumu. Princips būs vienkārši, liksim, nu, patrenēsimies priekš uz loga rūtīm, jā, bet principā liksim uz loga rūtas virsū, ņemsim šo te krāsu, kas saucās. Tajā vietā, kur mēs gribam, šeit vairs nekāda Un tik tiešām precīzi tajā vietā, kur mēs gribēsim, jā, vai gar loga augšu, vai tieši pa vidu, vai... Tur bija kaut kāds palīgs laikam, lai viņš nebrauk. Jā, tūdaļ par to visu, jā. Krāsa, redz, būs tāda, nu, ļoti bieza. Tā kā tāds krēms patiesībā, viņi pat nemēģinās tecēt, cik biezu, nu, labbūt ļoti biezu, varbūt tas kaut kas tur ir patecējis, bet, nu, principā tādā normālā, tā kā tādu sviestu uzsmērēsim virsu, un tur viņi arī paliks, tāpēc mēs to šablonus varam ļoti labi izmantot. Savukārt, lai būtu vieglāk šablonus izmantot, lai viņi redz šādi te neslīdētu, ja, un, nu, labi, tagad uz galdu, ja, tas ir pa vienkāršo, bet... Ja, teiksim, tas ir vertikāls stikls, jā, tad, redz, mēs vienkāršākais veids patiesībā ir ņemt un uzpūst šim te šablonam virsū speciālu šablonu līmīti. Padarīt viņu par tādu, tā kā tādu līmlēntu vai līmplēvi. Bet, protams, tur ir jāievēro tā tehnoloģija, kā mēs ar to līmi rīkosimies. Tas līmes ir vai nu šitādi te lieli aerosoli, tāds, nu, fiksit, nofiksēt šo te. Vai tagad priekš, speciāli priekš šiem te glāstatu vai stikla tetovējumu krāsiņām ir marabu izlaidus tādu pavisam mazu mini aerosoliņu. Nu, viņš nebūs... Tas ir tieši tas pats, jā. Tikai šis te ir tāds miniatūra iepakojums, jā, nu, tādai pāris
pāris maziem šabloniem viņš pilnībā pietiks. Un... Nu tā, aerosola kārtīgi sekretam. To vajadzētu darīt labi vēdināmā telpā, jo, protams, ka viņam tur ir visi tās ugunis un krusti, ka viņš tur nav briesmīgi. Veselīgi. Aerosols kā aerosols, jā. Višķi putekļi pa gaisu. Tā, šablonu mēs iepriekš esam sagatavojuši, uzpūtuši viņam virsū līmīti. Nu, paskatāmies, kas mums tur ar viņu notiek. Jā, viņš ir lipīgs viņš ir, un pie pirksta vairs nekas lipīgs mums nepaliek. Tātad nepaliks arī pie stikla. Tā, nu, skatāmies, liekam klāt. Viņš ir smuki pielipis. Redz, nu tā stikla, jā, pat ja tas būtu, teiksim, vertikāla loga rots, jā, jā, tas viss ir pielipināts. Nu, liekam ar naža galu. Un patiesībā tā, ar lāpstiņas virsmu, tagad tādu sviestu smērēsim virsū. Varam uzlikt to krāsu pat kaut kur šablona malā. Nu, es tagad parādīšu pa priekšu to mazāko zvaigznīti. Un šādi te pārsmērēt pāri. Bet viņš īstenībā diezgan šablona biezumā sanāks. Nu, patiesībā jā. Tad ir jautājums, no kāda materiāla jātais šablona, cik viņam jābūt biezam. Nu, protams, ja viņš būs... Ja es no plēvītes taisīšu, laikam labi nebūs. Nu, labāk, kāpēc? Tomēr? Nē, viss būs ļoti, ļoti pat labi. Nu, biezāku noteikti nevajag par nu, kaut kādiem nu, 0,1, 0,2 mm. Tā. Nu, ja mēs tādi taupīgi cilvēki, mēs varam šo te pat salikt atpakaļ, un kas te mums kaut kas nav īsti. Protams, ļoti daudz reižu braukāties pa virsu, ir risks, ka mēs tik un tā viņu pastumjam apakšā zem tā šabloniņa. Un, bet, nu, protams, ka, teiksim, ja kaut kur ir tādi lieli šie te laukumi, nu, tad noņemsim viņus nost. Nu, ko? Tagad... Uzreiz? Viņam nav jā, jāpaliek? Jā, nē, viņam ir tieši otrādi. Tā, viss ir kaut kur... Nu, izdevās pacelt uz augšu. Nu, tagad tā, protams, ar vienu reizīti noceļam no baubi, jāsaka. Pat vārdu nav. Šito te, protams, ir jāņem un jāmazgā tagad. Uzreiz. Viņu var tā līme nost ar ūdeni tik vienkārši uzreiz, tā dvēs ūdeni tik vienkārši tā līme paliks un turēsies klāt. Protams, nav ko viņu piekalt, ja tam mums būs ilgi jāmērcē, lai mēs viņu nomazgātu. Tā kā no šito te drīz vien nesīsim mazgāt. Nu redz. Jā, un viņš ir tik ciets, ka viņš principā nelīst arī uzreiz. Arī jā, nekādā gadījumā. Tātad, ja ir uz vertikālas virsmas, viņš arī... Nu jā, kaut kur te tagad pacilvēja stiklu. Vienīgi nedrīkst piespiesties pats. Ieraudzīgi, ka mēs neesam to stiklu labi notīrījuši, bet nu, cerams, ka tas bija otrā pusē. Tā, nu un tad pamēģināsim kaut kāds eksperimentus, uzliekot divas krāsas virsū, ja? Uzliksim uzreiz uz tā šabloniņa malām divas krāsas, un pamēģināsim viņus uzlikt kopā, lai viņas tā kā īsti jau nemaz nesajaucās kopā, lai viņas tur veido kaut kādu tādu, nu, kaut kādu rosoliņu, jā. Tā, nu, tagad vajadzētu izdomāt, kā tad mēs viņu ķellēsim ar to paletes nāzi. Principā jau ir tā, ja nav tāda īsta pārliecības, ka mēs tā varētu ar to paletes nāzi saķellēt, tā labi. Viņam gar malām var uzlīmēt arī kaut kādu... Nu, lai neiebrauc pārējās lai neiebrauc, stiklā. Jā, piemēram, kādu, kādu līmlenti. Nu tā, lai ir tāda drosmīgāka mums tā sajūta, ka mēs tiešām... Protams, kā jau redzēt, no tā stikla viņa faktiski ļoti viegli notīrīt. Bet, nu. Nu tad tā, kaut kā mēģināsim, jā? Nu, ko? Nu, jāmēģina. Nav tur daudz, ko gaidīt. Savēlkam viņus tā kā drusku. Mēs pat varam tagad
tad veidosies varbūt pārēji. Es domāju, ka būs tīri interesanti. Protams, ka var jau viņas arī nu, ar kaut kādu šādiem te paņēmieniem. Varbūt uztaisam to vidējo kaut kādu šādu, ja? Un šis reliefs tad saglabāsies? Es domāju, ka viņam nav nekādas iespējas zust. Viņa nav tik šķidra, lai saplūstu. Jā, tas noteikti saglabāsies. Tas ir tas divus kopā saspieto stikliņu efekts. Nu ko? Ņemam nost. Redzēs, cerams, ka būs labi. Nu, pielipinājām tā, ka nenāk nost. Tā, re, kur ir. Nu ko? Kaut kur drusku es asturu izbakstījis, bet nu to var pēc tam ar kādu sērkociņu galu faktiski arī skaisti notīrīt. Nu tas īstais efekts jau būs tād, kad viņš nožūs. Tā, un tad, kad mums tas raksts būs apnicis logā, viņš droši vien, ka būs sakaltis. Viņu, nu, principā, nu, ar kaut kādu mazu nazīti paknibinās stūrīt, nu, viņam vajadzētu tā kā tādai plēvītei vilkties nost. Viņš veidojas kā plēvīte. Jā, līdzīgi kā tās krāsiņas. Iespējams, viņš pie stikla ir stāvējis ilgāk, ka viņš mazliet tā kā lec nost, tāds sakalts, viņš vairs nebūs tik plastisks, ja viņš nevarēs tādu nu, noņemt nost un pielīmēt kaut kur atpakaļ. Tāds viņš, diemžēl, nebūs, ja, bet nu, nokasīsies viņš samērā viegli. Tā, taisam bunģas ciet, lai nekalst. Ārā. Tā, un tad laikam mums jāparāda vienkārši viss, ko mēs esam šodien sastrādājuši. Laikam sastrādāts, jā. Tā, un tad jau var redzēt, kas notiek ar balto patiesībā. Jā, tas jau sāk kļūt tāds, jā, tas sarmainais it kā. Nu jā, un arī šitas te būtu drīz un reku var redzēt jau gar maliņu tāds spilgtāks jau veidojās tas. Tas sirds, tā ka, nu, drīz vien būs. Nu, redz. Ja šī kontūra ir vēl mitra, tad ir risks, ka viņa plūdīs. Viņai pieskaroties, nu, var viņa deformēties. Ja jūs varat tā kā izķēpāt. Plūsniņa neplūdīs, noteikti nē. Nu, tas ir tā, ja, teiksim, mēs gribam izkrāsot tā droši, ar atspiežoties ar to tūbiņas galu pret kontūru, ja, tad, protams, labāk viņai ļaut nožūt pilnībā. Ja mēs esam tādi ļoti rūpīgi un mēs tikai to krāsiņu tā aizstumjam līdz tai kontūriņai, protams, ka var uz tādas viegli apžuvušas jau sākt izkrāsošanas darbiņas. Šodien mēs ciemojāmies pie Jāņa Tropa radošo darbu galerijā. Paldies, Jāni, par skaistajām idejām, un lai jums izdodas tās realizēt. Paldies jums, lai veicās! Latviešu Ziemassvētku dziesmas. Jau mīļās un vēl nezināmās. Tās Dailes teātrim jubilejas sezonā veltījuši latviešu komponisti. Gaidīsim jūs Ziemassvētku koncertos Dailes teātrī jau no 18. decembra.